Re, viss ēters ir te! No Kurzemes šovakar pāri Latvijai nāks sniegputenis, bet līdz tam tūkstošiem mazu liesmiņu spītējot Ziemassvējiem šajā vakarā deg Nacionālajā botāniskajā dārzā Salaspilī. Tur Ziemassvētkos uzburts sveču mešs, kas ļauj dārza lielos plašumus ziemas laikā izstaigāt 5000 sveču gaismā. Plašākā aizkīnces reportāžā. Ir vienkārši jāseko liesmiņām, kaut salsniep degunā un vēža brīžiem sveces cenšas nopūst. Botāniskais dārs šonakt kļūst par mistisku vietu, kurā spēlējas gaismas un ēnas, un ir tik daudz ko redzēt. Stārķis. Un Mārtiņa ko redz? Zaķis. Zaķis? Ļoti skaisti un interesanti bērniem. Sveces. Cik daudz ir sveču? Ļoti daudz. Varēji saskaitīt visas? Nē. Vienkārši interesanti paskatīties, kas te ir, zināt kaut ko jaunu, skatīties kaut ko jaunu. Tā nav tāda Ziemassvētku tradīcija, iet dabas takās un iet pat pa lauku? Nē, nav bijusi. Nosalas esat? Nē, forši. Nu, Ziemassvētki jau patiesībā ir nu, tāda gadskārt laiks, kad gaismas zina uzvar pār tums, un nu, tad mēs arī ar svecēm šo gadskārt laiku atzīmējam. Patiesībā sveču mēs sākām pirms 8 gadiem, kad mēs aicinājām cilvēku Ziemassvētku laikā doties ārā un doties dabā. Šobrīd gan apkārt notiek daudz un dažādu pasākumu, daudz un dažādas pastaigu takas, ir dažādas arī izgaismotas un vēl visādi citādas noskaņas takas. Tā ka es pieļauju, ka jau gana daudz cilvēkiem ir iespēja, kur izvēlēties, kur doties. Gaismas un noskaņas pārņemti, apmeklētāji pat pieklusina balsis un vienkārši bauda gaismu gan laukā, gan lielajā oranžērijā. Vienkārši brīvs vēl vakars, svētki vēl. Gribējām pabaudīt vēl. Ziemassvētkos jau tā mājās padest pieglītas, jā. Nu, tā interesanti. Tā šodien pie palmām sanā? Jā. Nu, jāpaelpo ar svaigu gaisu, jāpaskatās, kas notiek ārā, tas arī ir svarīgi. Ko jums pašām sveces nozīmē, jo te ir 5000 sveču? Siltums, maigums, dvēselē, mīlestībā arī. Ko jums sveces nozīmē? Enerģija, kas attira un dod kaut ko jaunu. Pašas arī bieži dedzinat sveces? Jā, gandrīz katru dienu. Savulaik sveču mešs rīkots gan Skaņā kalna dabas parkā, gan Sietiņiezī, bet nu tūkstošiem sveču mirds Salaspilī. Pēc tam šīs sveces tiks pārkausētas ierakumu svecēs un turpinās sildīt karavīrus, kuri cīnās par Ukrainas brīvību. Aiki Inzolovs Peršavits, Latvijas televīzija.